Miks Valdbergs Mežmalas pasakas pēc saulrieta. Tā bija jocīga sajūta, kad vabulis izdzirdēja savus vārdus, jo tajos bija tieši tas, kas visu vakaru viņam nedeva mieru. Vērojot, kā ēnas stiepjas garumā, kā pie debesīm iemirdzas arvien jaunas un jaunas zvaigznes, mazajā galviņā kņūdēja neskaidrs nemiers. Atmiņā uzpeldēja pusmiegā dzirdēties spokainie nakts trokšņi un reibinošā smarža, kura gandrīz ik nakti iemanījās ieslīdēt vabuļa mājoklī. Satraukums, ka kaut kas noteikti jāpasaka peļukam un ķirzacēnam ķirkam, auga augumā. Neskaidras domas rosījās, šaudījās un tad pavisam negaidot pārvērtās vārdos. Klau! Kas notiek, kad mēs aizmiegam? Skaidrs, kas iespurdzas ķirks, mēs guļam. Nē, ne jau ar mums, vabulis pielēca kājās. Bet šeit, mežmalā, ja jau visi guļ, tad kas tā par čabināšanos, sprakšķēšanu un tipināšanu tumsa iestājoties? Tagad arī peļuks sausījās. Jā! Un kur tad vēl tā drausmīgā ūjināšana? Brr, pa tāliņā nejūties droši. Tas nu ir skaidrs. Ķirgs bija palicis pavisam nopietns. Neviens mums neko neizstāstīs. Ja neiesim šonakt gulēt, redzēsim visu paši. Bet varbūt tomēr labāk izgulēties. Nē, lūdzu, nē! Vabulim mirdzēja acis kārtējo piedzīvojumu priekšnojautās. Peļuks nopūtās. Lai notiek, paliekam nomodā. Saspiedušies kopā, plaši ieplistām acīm, draugi vēroja, kā krēsla pamazām pārvērtās tumsā. Pakāpeniski noklusa putnu balsis, un tveicīgajā klusumā tikai retumis atskanēja kāds samiegojies čirkstiens. Negaidīti pār mežmalu noskanēja apbrīnojami meistrīgi treļļi. Skaistā dziesma ieskanējās un tikpat pēkšņā prāvās. Tā ir Lakstīgala, iesaucās Peļuks. Es reiz dzirdēju cīruli stāstām par šo dziedoni. Viņu varot dzirdēt naktīs līdz pat vasaras vidum. Žēl, ka kāds viņu iztraucēja. Man šī klusā tumsa nevisai patīk. Iezilganajā mēnesis gaismā tik ierastais klājumiņš kļuva pavisam svešāds. Dzestrajā gaisā virmoja jaunas, nepazīstamas smaržas, bet caur zāļu un puķu biezokni redzamajās debesīs mirguļoja neskaitāmi zvaigžņu punktiņi. Tikai brīžiem tos aizēnoja tādi kā šaudīgu putnu spārni. Ķirks piespiedās ciešāk peļukam. Vai tie būtu sikspārņi? Jocīgi, nav putni, bet lido tik veikli, un pat spārni nešvīkst. Viņi gan varētu mums šo to izstāstīt par nakts dzīvi mežmalā. Varbūt pasauksim. Trijotne pielēca kājās, māja ar ķepiņām sauca, taču tai nekādi neizdevās pievērst sev ašo lidoņu uzmanību. Es jau labu laiku vēroju to iezaļgano zvaigznīti, domīgi ierunājās vabulis. Tur, kur tā spīd, debesis nemaz nevar redzēt. Tajā vietā taču aug necaurredzams madaru puduris. Zvaigzne madarās, neticami. Varbūt apskatīsim tuvāk. Tumsā nedroši taustot ceļu, draugi lēnām tuvojās mazajam spožumam. Soli pa solītim, un nu jau varēja redzēt, ka uz madaras stiebra sēž tāda kā vabole, kā kāpuriņš, un gaisma nāca no viņa spīdošā vēderiņa. Pēc jūsu pārsteiguma var redzēt, ka jāņķērpiņu sastopat pirmoreiz, ierunājās spīdeklis. Zvaigžņu vabole, nomurmināja vabulis. Ar zvaigznēm man nav nekāda sakara, jāņķērpiņš pacietīgi skaidroja. Bet spīdu es tāpēc, lai tumsā mani varētu vieglāk atrast draugi un draudzenes. Un kurp jūs dodaties? Uzmanīgi noklausījies draugu stāstu,
Jāņtārpiņš domīgi novilka. Tumsā jūs tālu netiksiet un neko daudz arī neieraudzīsiet. Pats jau arī neesmu nekāds ceļotājs. Taču šo to interesantu varu parādīt. Un manā klātbūtnē būs mazāk jāklūp. Tepat blakus cerā jābūt diviem maniem draugiem. Ja viņi piekritīs, jums katram būs savs gaismeklis. Un tad uz priekšu, pie nakts vijolēm. Ieslīguši saldenajā smaržu kupenā, vābulis, peļuks un ķirzacēns ķirks puspievērtām acīm tīksmi izstiepās zem nakts vijoļu cera. Cik jauki! Ne mazākās vēlēšanās vēl kaut ko darīt, vēl kaut kur doties. Tikai Jāņtārpiņš nelikās mierā. Netērēsim laiku, tagad naktis ir tik īsas, un ja mēs nepasteiksimies, neredzēsim vēl vienu spīdekli. Vēl kādu tavu draugu? Sausījās ķirks. Nē, tas pat nav dzīvs, skaidroja Jāņtārpiņš. Purviņā pie mežezera ir viena veca celma atliekas. Nu ir jau redzēt arī labāki spīdētāji, taču noliekt nevar, gaismu tas izstaro. Pēkšņi gar pašām ceļnieku galvām novirpuļoja kaut kas sudrabainai lapai līdzīgs, apmeta loku un pazuda naksnīgajās debesīs. Bet tas taču taurenis, pārsteigts iesaucās peļuks. Protams, bet tikai nakts taurenis. Jāņtārpiņš nesaprata, par ko te jābrīnās. Ja jau naktī zied puķes, tad ir arī taureņi, bet nu gan ejam. Lakstīgala, sikspārņi, jāņtārpiņi, naktsvijoles, naktstaureņi. Peļuks domās pārcilāja visu šonakt ieraudzīto. Ja kāds būtu teicis, ka tik daudz interesanta, var guļot palaist garām, nu dienu neticētu. Dažs spīd, dažs smaržo, dažs tralina. Klau, jāņtārpiņi! Es tev gribēju pavaicāt par kādu nakts trokšņotāju. Kā tad īsti viņš trokšņo? Sausījās Jāņtārpiņš. Peļuks apstājās, piepūta vaigus un pār mežmalu aizvēlās gari stiepts. Klusu, Jāņtārpiņš iespiedzās, žigli slēpies. Taču brīdinājums nāca par vēlu. Augstu gaisā, nezino, kurienes uzradās un strauji krita zemē liels, melns spilvens. Pie pašas zemes izrādījās, ka spilvenam ir divas apaļas dzeltenas acis un milzīgi spārni. Asi nagi ietriecās zemē netālu no mazajiem ceļotājiem un virs galvām atskanēja neapmierināta balss. Tad tu te mēdies, peļuk, un ja nu es to ņemu ļaunā? Pārbiedētais peļuks pat nespēja atbildēt. Ūpis! Dienā klaiņojot, viņš šo milzīgo putnu bija jau redzējis, vecā ozola zaros. Toreiz tas izskatījās tik miegains un nevarīgs, taču tagad... Ja ko vajag, saki aši? Ūpis likās nevaļīgs. Man vēl jāsamedī pusnaktis. Pusnaktis? Izmocīja peļuks. Un ko tu medī? Tev pusdienas, man pusnaktis, bet par to medīšanu Ūpis tā savādi nokrakšķējās. Ja es tevi, peļuk, nepazītu, tad tāda pelēka astaina uzkoda man jau tagad būtu. Vairāk nemēdies. Atkal novēdīja spārni, sašupojās zāļu stiebri un par negaidīto tikšanos liecināja tikai izbīlis draugu acīs. Tālākais ceļš līdz mežezeram pagāja bez starpgadījumiem. Sarunas pieklusa, jo nevienam negribējās ar kādu nejauši izteiktu vārdu pievērst sev mežmalas naktdzīvnieku uzmanību. Jāņtārpiņi šūpojās ceļnieku nestajās smilgās un rādīja ceļu biezajās zāļu audzēs. Viņu spīdums bija kļuvis manāmi blāvāks, taču arī nakts melnums vairs nebija tik necaurspīdīgs. Retumis dzirdamo varžu kurkstienus un pīļu miegainos pēkšķus aizvien skaidrāk varēja atšķirt no pārējām mežmalas nakts skaņām.
Siltais, biezais nakts gaiss kļuva miklāks, un tad ceļnieku skatienam pavērās mirdzošais ūdens plašums. Virs ūdens rozēm lēni kustējās pūkaini miglas vāli, brīžiem atsedzot skatam pretējā krasta egļu galotnes. Draugi apsēdās uz siekstas, izstiepa nogurušās ķepiņas un klusu, vilnīšu čalošanas pavadījumā baudīja neierasto noskaņu. Šņirkt, šņirkt, šņirkt! Peļuk, tu pat šādā brīdī nevari iztikt bez graušanas! Nopūtās vabulis. Tāds miers un skaistums visapkārt. Paēstu varēs arī vēlāk, taču tādu skatu neskad vēl redzēsi. Pārsteigtais peļuks nepaspēja atbildēt uz nepelnīto pārmetumu, jo šņirkstoņa aprāvās un aiz krastā izskalotām kalmju saknēm atskanēja neapmierināta murkšķēšana. Peļuks? Nu, cik var visiem skaidrot, ka esmu nevis pele, bet ūdens cirslis? Sanāk te visādi! Miers, skaistums! Un man laikam badu jācieš, ja es tādā vietā dzīvoju. Drīz būs diena, jāiet gulēt, bet vēl jau kādu kāpuriņu vai kukainīti derētu uzkost. Jā, kas tur īsti čaukstēja? Vai tik nebija vābolēns? Nē, nē, cirsli, vai nu mazums te trokšņu. Uztrauktais peļuks aizstājās priekšā vābulim. Ne cirsli, bet ūdens cirsli, uzrunātais sašutis iešņācās. Mūžīgi mani jauc te ar meža cirsli, te pat ar tādu knisli kā mazais cirslis. Turpmāk atceries, kā mani sauc, un pacenties nekļūdīties. Es tiešām negribēju tevi aizvainot, peļuks taisnojās. Nu vēl mazāk traucēt tevi, ūdens cirsli, tik svarīgā nodarbībā kā ēšanā. Paliek jau gaišs un mums ir laiks doties uz mājām, atvaino, ka iztraucējām, un labu apetīti. Brienot par asaino zāli mājup, ķirks no lapas satītā turziņā saudzīgi nesa aizmigušos jāņtārpiņus, bet peļuka ķepās šņākuļoja nakts pārgājiena nogurdinātais vābulis. Vislabākā sajūta no šonakt izjustajām, čāpodams prātāja peļuks, ir mājas sajūta. Un ir pilnīgi vienalga, vai tavs mājoklītis kādam patīk vai nē. Galvenais, ka tev ir savs ierastais kaktiņš, kurā vari atviegloti uzelpot un nebaidīties, ka kādu iztraucēsi vai kāds iztraucēs tevi.